Natālijas vīru Juriju Koritovu Rīgas Austrumu slimnīcā nogādāja piektdien jau pēc ilgstošiem reanimācijas pasākumiem. Vīrietim plīsa trombs plaušās un viņš aizvests uz reanimācijas nodaļu. Pēc ilgstošas pacienta novērošanas un citiem obligātiem pasākumiem ārstu konsīlijas lēmis uzsākt smadzeņu nāves protokolu, kas nozīmē, ka pēc smadzeņu nāves konstatēšanas jāpārtrauc pacienta dzīvības uzturēšana. Dežūra ārste, kas šo lēmumu paziņojusi vīrieša tuviniekiem, tagad pati ievietota slimnīcā. Viņai uzbrukusi reanimācijā gulošā vīrieša sieva. Pēc man esošās informācijas tātad ir notikusi komunikācija, visdrīzāk ir dzirdēts, teiksim, ir kaut kādas komunikācijas, varbūt nepilnības bijušas vai sadzirdēts tas, ko īsti negrib dzirdēt, kā rezultātā ir sekojušas kaut kādas fiziskas darbības, kas noteikti, lai kāda nebūtu šī informācija, personāla fiziska ietekmēšana noteikti nav attaisnojama. Gadījumi, kad pacienti izrāda agresiju pret slimnīcas personālu, nav retums, taču šajā gadījumā reālu miesas bojājumu nodarīšana darbiniekam, kas veic savus darba pienākumus, uzskatām par ārkārtēju situāciju, kurā iesaistīta arī valsts policija. Tā bija fiziska ietekmēšana, un nu, tātad reāli nodarīta miesas bojājumu, kā rezultātā cilvēks ir nokļuvis neatliekamajā palīdzībā. Un mēs patiešām esam nobezījušies par mūsu kolēģi, un tāda situācija nav pieņemama. Mēs esam iesnieguši tātad, šo tiesības sargājušās iestādēs, un viņi jau tādā attiecīgi to vērtēs un rīkosies tālāk. Ārsti arī saka, ka jūs esat arī piekāvusi kādu dežūrārsti. Nu, tur bija vienkārši, ka viņa gribēja parādīt man aktu. Pēc tam viņa noņem no manis, es gribu apskatīt to aktu, pēc kāda viņa to pieņem lēmumu, no kāda akta vienkārši papīra uzrakstīta, kur ir rezultāti, kāpēc jūs to izdomājat, un uzbruk uz mani, un tā sanāca, kā ir. Nu, kā sanāca, jūs viņai sitāt vai ko? Nē, vienkārši par to aktu bija strīdēšana. Esmu sieva, esmu slimnīca, esmu pie vīra. Jā, es no ārstiem prasu to jautājumu un drīvo no viņas atbildes. Viss. Kā plānots, 10:00 no rīta vīrieša dzīvības uzturēšanas iekārtas neizslēdza. Notika vairākas stundas ilga tikšanās starp pusēm, iesaistoties juristiem un slimnīcas vadībai. Beidzies tā, kā, ko es prasu no vakardiena, to bija šodien nolemtē ar juristu, ar galveno ārstu un papildu ārstu. Un būs izdarīts šodien pa dienu. Tas ir būs pārbaude smadzene, ka viņi ir strādojuši. Šodien viņi staisīt un smadzene pārbaudes būs. Un par ko jums bija? Par to arī bija tās ilgās jā, runas? Jā. Kā pieņemtā lemešana to, ka vajag to izdarīt. Ārsti un slimnīcas vadība skaidro, ka esot darīts viss, kā likumā paredzēts, un konkrētais protokols ir pildāms neatkarīgi no tuvinieku vēlmēm. Tie ir neatkarīgi klīniskie protokoli, kas tiek realizēti. Un viņi sekoja, jebkurā gadījumā tātad ir protokols, ja notiek kādas izmaiņas, tad mēs atgriežamies atpakaļ sākuma punktā. Izmeklējums, ko šodien tomēr veica Natālijas vīram, bijusi slimnīcas pretīnākšana. Mūsu uzdevums ir pārliecināties, ka mēs kaut ko neesam palaiduši garām. Tātad mūsu uzdevums ir nevis novest pacientu līdz nāves faktam, bet nepalaist garām, un tā, ka mēs tiešām esam izdarījuši no visas puses atkārtot, pārliecinājušies, ka jā, diemžēl pacients ir miris, tad mēs to skaidri nodefinējam un notiek attiecīgi tālākās darbības. Savā ziņā jau tas ir uzstājības dēļ, ja ne? Viņš jau šobrīd būtu atslēgts. Nu, varētu arī tā to teikt, jā. Tas ir tā, lai mēs 10 reizes pārliecinamies, lai nenokļūdītos, lai nenodarītu kādam sliktu. Vakar pusē padziļinātā izmeklējumā apstiprinājies, ka vīrietim ir iestājusies smadziņu nāve. Vita Anstrete, Kaspars Markuss, Latvijas televīzija.